Ja Talsu ielas rotā mākslinieces veidoti lieldienu zaķi, tad Sabilē lieli un mazi zaķi pulcējas, lai dotos gājienā cauri Sabilē līdz aprūpes namam Kalme. Priecīgas lieldienas! Ar pupoliem rokās līksmi dziedot un ar svētku sveicieniem Sabiles pamatskolas skolēni un Sabiles bērnu dārza vīnodziņa audzēkņi devās nu jau tradicionālā zaķu gājienā. Ceļš iesākās pie Sabiles kultūras nama un veda cauri Sabiles pilsētai. Mēs atnācām, lai tā, ka iepriecinātu šos vecos cilvēkus un lai viņi vismaz arī kāds prieks ir lieldienās. Vai tev izdevās iepriecināt? Kā tev liekas? Nu, es domāju, ka mēs viņu iepriecināsim tagad. Vai tev pats arī palika priecīgāks? Jā. Vai tu gaidi lieldienas? Jā, mēs ar ģimeni ļoti gaidām. Mēs krāsojām olas, mēs taisam dekorācijas mājās un mēs gatavojam ielastu. Šī nav pirmā reize, kad bērni pirms svētkiem dodas apciemot Sabiles seniorus. Teju katros svētkos tiek sarūpēts kāds koncerts, kāds sirsnīgs apsveikums. Un mēs arī tādā ziņā gatavojamies, zinām, jo nekad, ja viņi dod skaistus pūpols, tad mums kaut kas arī pretī, mums arī sadēts tāds mans solīs, ko sauc pa konfektēm. Tā kā mums otrais gads ir, un mēs ļoti priecāmies redzēt, kā mēs gaidām. Bet tie nav vienīgie. Vakar mums, piemēram, Sabiles vidus sākuma skolas skolēni bija koncertu. Rīt mums ir ticības stunda, kas viņiem, ko viņi palūdz katru gadu, lai nu, tāda būtu. Ja? Jo viņiem liekas, ka bez tā augstākā, ja? Tā kā grūtāk dzīvot. Nu, tā kā mums tā ticības stunda saucamā ir katru gadu uz lieldienām. Nu, un tad sastajā mums vēl kā vienmēr mūsu draugi nevar pabraukt garā duets Sandra. Akārtīgi koncertu. Tās ir mūsu lieldienas. Plus, protams, mums būs keksi cepti un plācmaizes un vīnogas un mandarīnu un ābulu. Mēs visas četras dienas šausmīgi ēdīsim un vēl papildus ar olām. Olas arī krāsās. Obligāti. Ja sākotnēji zaķu gājienu rīkoja Sabiles kultūras nams kopā ar Sabiles pamatskolas skolēniem, tad nu jau pēdējos gados gājiena dalībnieku skaits ievērojami audzis. Kristīne Freimane, Terēze Matisone, Talsu televīzija.